Pēcnāt laika ziņās. Jau šodien gaisa temperatūra Latvijas dienviddaļā sasniedz 28 grādus, tik karsts bija Bauskā, pārējā valstī 24-27 grādi, vienīgi Kurzemes rietumdaļā laiks bija vēsāks, Ventspilī tikai ap 20 grādiem. Rīt visā Latvijā temperatūra kļūs vēl augstāka. Šonakt nokrišņi nav gaidām, vējš iegriezīsies no austrumiem, tas būs lēns, un gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā noslīdēs līdz 10-14 grādiem, piekrastē siltāks 15-16 grādi. Rītdien tātad arī saulaina un karsta, saglabāsies austrumu vējš un augstākā gaisa temperatūra līdz 29-30 grādiem gaidām Kurzemes dienvidos, Zemgalē un Rīgas apkārtnē, pārējā valstī lielākoties 26-29 grādi, vienīgi Rīgas līča piekrastē Kurzemē, austrumu vēja dēļ būs vēsāks tur 22-25 grādi un rīt Latvijas centrālajā un austrumu daļā būs spēkā dzeltenā līmeņa brīdinājums par stipru karstumu, lai gan temperatūra augstāka būs Kurzemē, uz Kurzemi brīdinājums neattiecas, jo karstums tur būs īslaicīgs, ceturtdien jau tas būs beidzies Kurzemē. Bet Rīgā nokrišņi tātad arī rīt nav gaidām un laiks būs karsts, naktī temperatūra noslīdēs līdz 15-16 grādiem, piepilsētā par dažiem grādiem vēsāks un rīt pēc pusdienā 30 grādi, arī galvaspilsētā brīdinājums par karstumu spēkā. Tātad par turpmākajām dienām ceturtdienas nakts otrajā pusē un uz rītu Kurzemes sasniegs lietus mākoņi, tur iespējams arī pērkona negaiss, temperatūra no 13-14 grādiem vietām vidzemē līdz 15-20 grādiem pārējā valstī, tā ka nakts būs ļoti silta. Savukārt dienā Kurzemē būs pārsvarā apmākušās debesis, slīņās, iespējams arī pērkona negaiss un tur temperatūra tikai 20-25 grādi, kamēr pārējā valstī karstums līdz 28-32 grādi. Negaisa mākoņi Zemgali un Rīgas apkārtni sasniegs vēlā pēcpusdienā un vakar pusē. Naktī uz piekdienu valsts centrālajā un austrumu daļā pērkona lietusgāzes vietām tās var būt stipras, nakts silta, dveicīga, temperatūra noslīdēs līdz 15-20 grādiem. Savukārt dienā pērkona lietus pārsvarā Latvijas austrumos, Vidzemē un Latgalē temperatūra no 21 grādi jūras piekrastē Kurzemē līdz 24-27 grādiem pārējā valstī un brīvdienās. Laiks joprojām Latvijā būs tveicīgs ar negaisiem, turklāt šī brīža prognozes rāda, ka sestdien temperatūra atkal pārsniegs 30 grādus. Un vēl noslēgumā īs par ūdens temperatūru Latvijas piekrastē, kur galvenā ziņa, ka Rīgas līča piekrastē Kurzemē joprojām vietām ūdens ļoti vēss. Kolkā tas ir sasils līdz 17 grādiem, bet Rojas, Engurs un Mērsraga pusē tikai 9 līdz 11 grādi. Pārējā piekrastes daļā ūdens ir 18-22 grādus silts, lielākajās upēs un ezeros 19-24 grādi. Laika ziņās tas arī viss. Paliesiet kopā ar Latvijas televīziju. Ar labvakaru! Paldies!